Pašā Rīgas centrā pie kongresnam, tieši iepretī Krievijas vēstniecībai, šobrīd atrodas tanks. Krievijas armijas tanks, kurš iznīcināts kaujā, ko iznīcinājis Ukrainas armija. Un tieši tur šobrīd atrodas arī mūsu kolēģe Madara Līcīte. Labrīt, Madara. Labrīt. Labrīt, kolēģi, labrīt, skatītāji. Jā, kā jau jūs paši teicāt, atrodos iepretim Krievijas vēstniecībai Kronvalda parkā, un šeit ir šis no Ukrainas atvestais tanks, kā apliecinājums tam, ka Krievijas armija ir uzvarama. Un sarunājam mūs pievienojas aizsardzības ministri Nāra Mūrniec. Labrīt, un kādēļ šis tanks ir šeit? Labrīt, šodien ir zīmīga diena, aprit tieši gads kopš Krievijas uzsāktā brutālā, agresīvā, necilvēcīgā kara pret Ukrainu. Ukraina turpina aizstāvēt sevi. Savu tautu, savu valsti, savas cilvēciskās dzīvības un tiesības pastāvēt un eksistēt. Un mēs gribējām parādīt, ka mēs neesam noguruši atbalstīt Ukrainu, mēs Ukrainu atbalstīsim līdz pilnīgai uzvarai šajā karā un arī pēc tam. Un šis ir simbols. Krievijas tanks T-72B, kurš tanku cīņās netālu no Kīvas priekšpilsētas Bučas. Tanku cīņās ir sadragāts, un tas ir skaidrs apliecinājums tam. Krievijas armija ir uzvarama, un mēs esam šeit, lai to parādītu gan Krievijas vēstniecībai šeit Latvijā, gan arī visiem Latvijas cilvēkiem vēlreiz. Tas ir apliecinājums tam, ka demokrātija uzvarēs, ka cilvēcība uzvarēs, ka viss labais. Un visas šīs rietumu vērtības, kuras pārstāva un nes Ukraina, uzvarēs. Zelenskis ir parādījis, mūsdienu pasaulē ir vieta drosmei, cilvēcībai un uzvara būs. Uzvara nāks. Es ceru, ka tā būs agrāk un tieši tāpēc ir nepieciešama mūsu palīdzība. Es gribu aicināt visus, kam ir iespēja šodien pulkstens 11. Atnāk šeit. Nodziedāsim kopā Latvijas himnu, Ukrainas himnu un parādīsim, ka mēs esam kopā ar Ukrainu. Vai šajās dienās arī stīgi aplūkot varbūt vēl kādas trofejas? Es domāju, ka šodien mēs esam atveduši, aizsardzības ministrija ir atvedusi šo tanku T-72B. Un es varbūt pastāstīšu, kā mums radās šī iecere, ka tanku mēs varam atvest un novietot Rīgā. Tas bija pirms vairākām nedēļām, kad apmeklēju Ukrainu un tikos ar Ukrainas aizsardzības ministru Alekseju Reznikovu. Un redzot sadragātos Krievijas armijas tankus, kas ir izvietoti Kijevā, mums radās doma, jā, nu, mēs varam parādīt arī Latvijas cilvēkiem, kāds izskatās šis tanks un ko to var arī sašaut. Cik ilgi viņi varēs šeit aplūkot? To varēs aplūkot līdz šā gada 26. Martam. Tā kā ir arī ekspozīcijas stendi, ar kuru aicinu iepazīties, ir arī uzskaitīta Ukrainas bruņoto spēku ģenerāla štāba informācija par Krievijas armijai nodarītajiem zaudējumiem. Diemžēl šodienas realitāte ir ļoti brutāls karš un jādara viss, lai Ukraina uzvarētu pēc iespējas ātrāk. Jā, diemžēl šodien ir skumja gada diena, karš turpinās jau gadu. Sakiet, ko jūs varētu novēlēt Ukrainas tautai? Ukrainas tautai es gribu novēlēt izturību, milzīgu izturību. Es zinu, ka šī apņēmība cīnīties Ukrainas tautā ir ļoti, nu tā ir milzīga, tā ir milzīga. To nevarēs salauzt nekas, Ukraina ir nesalaužama, bet viņiem ir ļoti vajadzīgs atbalsts. Šobrīd Ukrainas balsi sadzird, šobrīd sadzird arī to, ko sakām mēs, baltieši, ko saka Polija. Arī Amerikas Savienotās valstis un Baidena vizīte Kijevā ir skaidrs apliecinājums. Uzvara būs. Bet mēs šo uzvaru gribētu pēc iespējas ātrāk. Tāpēc palīdzība Ukrainai ir ļoti, ļoti svarīga.